Šis ir 50 mm objektīvs, 50 mm 1.8 Canon izpildījumā. Un klīst runas, ka šis ir vispatiesākais, vislabākais objektīvs, gan price performance ziņā, gan redzes leņķa ziņā, kāds jebkad ir radīts. Bet Un es domāju, ka es fonā šeit uzlikšu lielu uzrakstu, bet, jo visām lietām ir otra puse, un dažām lietām ir arī trešā un ceturtā puse. Bet, tātad šis mīts, ka 50 mm objektīvs ir visprecīzākais tam, ko redz cilvēks ar acīm vai aci, un šis mīts ir radies kaut kad sen, viņš ir absolūti nepatiess, un tas ir drīzāk tehniska kļūda un drīzāk ražošanas specifika, kāpēc mēs ar to šobrīd cīnāmies. Bet sākas šis stāsts ar pavisam citu noti un ar citu laiku, un sākas tas viss 21. Gadsimtā, kad salīdzinoši liela daļa cilvēku pievēršas digitālajai fotogrāfijai, un vienīgais, ko lielākā daļa cilvēku var iegādāties, ir kaut kas šāds, tātad maza, vienkārša, sasodīti dārga, overpriced, Canon spoguļkamera vai Nikon vēlāk, bet primāri tas pie vainas ir Canon 300D, 350D, tātad, kas bija lēti pieejami, nu, lēti salīdzinoši savā laikā 350 Canon nopirka pa 500 latiem, tā bija milzīga investīcija. Bet vienīgā problēma, kas visas šīs kameras vieno, tas ir crop sensors, pie tam Canon gadījumā tas crops ir 1.6, tātad 1.6 reizes mazāks nekā full frames, un Nikon gadījumā tas bija 1.5 reizes mazāks nekā full frame sensors. It kā nekas traks. Un it kā visi zinātāji pēc tam stāstīja, jā, ka bilde jau būs tā pati, tur vienkārši tur cita optika, un tur jāpareiķina redzesleņas un tā tālāk. Jā un nē. Bilde varētu būt cita, ja nebūtu šis drausmīgi mazais skatu meklētājs, bet tā ir ergonomikas problēma, kas bija gan Canon, gan Nikon lētajām fotokamerām, vienkārši briesmīgi. Bet problēma tajā, ka šie cilvēki, mani ieskaitot, kas sāka, gadsimta sākumā nodarboties ar digitālo fotogrāfiju, pēc tam, ka bija nolikuši malā filmiņu kameras, lai nopirktu full frame digitālo kameru, pirmkārt bija jāgaida kaut kāds 2011. Gads, kad parādījās Canon 5D, pirmais full frames, pieejamais pēlāk Nikons, kaut kurš tur aizmirsu, un tas maksāja milzīgu naudu. Un tātad loģiskā izvēle, lai tiktu pie kaut kādas spoguļkameras pieredzes, bija pirkt šos, un šie bija APS-C sensora, jeb ar kropu, jeb uz pusi vai pat vairāk mazāks sensoriņš. Ko tas mums maina attiecībā pret objektīviem? Tātad uz objektīvu fokusa attālumu, uz fokusa garumu, jeb uz redzes leņķi, šajā gadījumā tas ir 50 mm objektīvs, redzes leņķis viņam ir apmēram 40 grādi full frame horizontāli. Un pielietojot šo crop faktoru, šis redzes leņķis paliek mazāks, it kā. Tātad, ja mēs liekam full frame objektīvu uz APS-C kameras, nekas traks, mēs ejam fočējam, bet mēs redzam, un fotoaparāts redz tikai par 1.5 vai par 1.6 mazāku daļu laukumu. Tātad būtībā redz pusi no kadra, puskadra kamera, no turienes arī nosaukums, vai crop kamera. Tātad mēs redzam, mēs iegūstam uz pusi mazāku bildi. Un tā vienkārši, bez iedziļināšanās tur optikā un tā tālāk, šī objektīva 50 mm, redzes leņķis sākotnējis 40 grādi, crop formātā pārvēršas par 26 grādiem. Tātad ļoti, ļoti sašaurinās šis redzes leņķis. Un tie cilvēki, kuri šiem iesācējiem mani ieskaitot, teica, nu ko tu āksties ar to kitu objektīvu, tas taču ir mēsls met ārā, es arī izmetu, nopērc 50-nieku, 1.8 būs tev normāls redzes leņķis kā cilvēkam, būs bildes ar izplūdušu forņu un tā tālāk. Atzīšos. Dažiem cilvēkiem šo lietu es arī pats esmu dzīves laikā pateicis, nopērc 50-nieku un foče. Pirmkārt, jūs nedabojat ar 50-nieku objektīvu uz APS-C kameras, jūs nedabojat to redzes leņķi, kāds jums ir uz full frame. Jūs dabojat šaurāku, 1.5 vai 1.6 reizes šaurāku. Nekas traks, paiet mazliet atpakaļ, nofotografējiet, viss sanāks. Jūs it kā iegūstat mazliet mazāk asuma dziļumu, jo kropojas ārā vidējā daļa, bet tas ir cits stāsts, nevis šajā raidījumā. Jo šodien mēs runājam vispār par citu objektīvu, nevis par šo objektīvu. Nu, lūk. Un man kaut kā sākumā, 2000 kaut kādā tur 5. Gadā, 3. Man kaut kā likās,
ka nu, nav īsti taisnības tam cilvēkam, kurš man to saka, bet tas bija salīdzinoši normāls meistars, viņam bija divas grāmatas izdotas un viņš bija visai zināms pasaulē un tā tālāk. Un viņš man saka, ņem pieiesnieku, tas ir vistuvākais, ko redz cilvēka acis. Un es tā arī pāris gadus tā bildēju un domāju, nu labi, nu varbūt es stulps, nu varbūt man tās acis ir kaut kādas neriktīgas, ja un es īsti tur neredzu kā citi cilvēki. Un tad pagāja kaut kādi gadi un es sāku tur mazliet vairāk lasīt un iedziļināties tajā visā. Un tad es sāku rēķināt šos crop faktorus un soli pa solim būtībā nonācu pie tādas vienkāršas atziņas, jo mums tolaik vēl nebija interneta Latvijā, mēs neredzējām, kas notiek ārpusē, ka uz APS-C kameras tas objektīvs, kas mums ir uz full frame 50 mm, uz APS-C kameras tas būs 35 mm objektīvs, kurš iedos it kā tuvāku cilvēku acī to skatu leņķi. Un tad es sapratu, ka viss tā vecā paaudze būtībā kļūdās, jo viņi nepārrēķināja to, ka tas ir kaut kāds crop faktors, ka tas ir APS-C kamera, nevis full frames. Un attiecīgi visiem ieteic 50 mm objektīvu. APS-C gadījumā 50 mm objektīvs pārvēršas par salīdzinoši šauru, tātad prūtībā portretu objektīvus, ar ko var fotografēt cilvēkus pa gabalu. Nekādas maģijas. Tad jūs nopērkat 35 mm objektīvu, par ko mēs šodien parunāsim, liekat uz savu Canonu, fočētu vai uz Nikonu un tā tālāk, un jūs it kā iegūstat to leņķi, bet arī kaut kas neliekas īsti pareizi. Nu lūk, un ja mēs iedziļinātos acis uzbūvē, tad mēs varētu internetā šobrīd ļoti vienkārši atrast, ka acis, cilvēka acis redzes leņķis ir kaut kur starp 30 un 60 grādiem. Un kāpēc kaut kur starp? Pirmkārt, mums ir divas acis. Aiztaisam vienu, aiztaisam otru, tātad mainās tas, ko mēs redzam. Nu, tātad virziens stērio redzam un varam rēķināt attālumu un tā tālāk. Bet tas arī ir nianses. Tātad svarīgākais ir tas, ka cilvēka redzēja piemīt diezgan selektīva fokusa īpatnība. Tātad, ja mēs aizveram vienu aci un kaut ko skatāmies, mēs būtībā redzam tikai centrālo daļu, kas ir asumā, un šī centrālā daļa nav 30 grādi, šī daļa ir tuvāk pie 10, pie 13 grādiem, atkarības kā kuros pētījumos to nodefinē. Tātad, būtībā mēs staigājam ar 200 mm objektīvu un skenējam telpu visapkārt. Tas ir viens par to citos raidījumos, citos kursos un tā tālāk. Šobrīd man interesē tie 30 grādi un tie 60 grādi. 30 grādi būtībā ir tas, ko es redzu ar abām acīm puslīdz asumā. Un 30 grādi pārreķinot fotoobjektīvos, full frame tas ir kaut kur 75-70 mm objektīvs, kas atbilstu šiem 30 grādiem, tātad tas, ko es redzu selektīvi asumā. Un tad es teikšu, tā jau man likās, jo kādu brīdi fotografējot, man bija tāds objektīvs 24-70, tāds zūmiņš, ja? Un jums varbūt visiem tāds ir bijis, un daudziem vēl joprojām ir, tad man šie 70 mm tam zūmam likās ļoti foršs diapazons, man viņš patika. Un ja es paskatos statistiku, tad ar to 24-70 lielāko daļu es fotografēju tieši ar 70 galu. Un tagad pareiķinot atpakaļ bioloģijā, tie 70 mm, jeb tie 27-30 grādu leņķis ir tas apmēram, ko es redzu asumā ar acīm. Tātad viens objektīvs, kas atbilst mūsu redzēju, ir 70 mm full frame. Crop variantā 70 mm uzminiet, kas? Tātad 30 grādi, skatāmies tabulā, man šeit ir tāda tabula, 45-50 mm. Tātad APS-C variantā šis pieiesnieks ir tuvāk tam, ko mēs redzam fokusā, bet es sarežģīti saputrojos. 60 grādi. Platais leņķis, full frame formātā atbilst kaut kur 40-42 mm, atkarībā no tā, kā jūs to tur, kāds objektīvs un tā tālāk. Un tātad būtībā full frame man būtu vajadzīgs mazliet platāks objektīvs par pieiesnieku, lai es redzētu to, ko es redzu ar abām acīm. Tātad tas, kas ir fokusā, plus perifērā redze, bet ne visa, jo perifērā redze cilvēkiem ir vēl vairāk. Tātad apmēram tas, ko es redzētu uz priekšu ejot, ir kaut kur 45 mm full frame. Pārrēķinot uz APS-C kameru šos te milimetrus, man atbilst it kā 35, bet tuvāk objektīvs 30 mm. Tātad 30 mm objektīvs crop kamerai man dod apmēram 42 grādu redzes leņķi. Šausmīgi sarežģīti, bet nu sapratāt. Tātad uz full frame man vajadzētu 40 mm objektīvu, lai
es redzēju, nu, 43 mm, lai es redzētu tā apmēram kā ar aci. Un APS-C gadījumā man vajadzētu 30 mm objektīvu, lai es varētu redzēt tā kā ar aci apmēram. Un tad es sāku meklēt piedāvājumā šos objektīvus un saprotu, ka īsti nav. Jo ražotāji pamatā taisa 35, 50, 85 un tā tālāk vienkārši, ko ir ērtāk varbūt ražot. Atsevišķiem ražotājiem ir 27 mm objektīvs, piemēram Fuji, kas ir visai ok, bet mazliet pa platu uz APS-C. Sigma ir kaut kādi 30 mm objektīvi, kaut kas tāds, Voigtlanderam bija 42 mm kādreiz, paldies, ja nekļūdos. Bet šobrīd tātad es esmu nonācis pie kā? Kāds ir secinājums? Uzliekot uz full frame 50 mm objektīvu, es jūtos ļoti nērti. Man nepatīk. Un es nevaru saprast, kāpēc. Un es nekad īsti ar to 50 mm objektīvu uz full frame neesmu sadraudzējies un īsti neesmu spējis ar viņu fotografēt, jeb to procesu izbaudīt, teiksim tā. Un par šo procesu es domāju tā, tad es paņemu objektīvu, paņemu kameru, viens objektīvs, viena kamera, eju, tur fotografēju, vienkārši izbaudu procesu. Es kaut ko ieraugu dabā, paņemu kameru, fotografēju un es, piemēram, kamera redz to pašu, ko es redzu ar aci, staigājot vienkārši bez kameras. Un 50 objektīvs uz full frame man nekad īsti nav devis šo sajūtu, jo tas objektīvs ir šaurāks, vienmēr liekas, ka nu, kaut kas īsti nav līdz galam pareizi. Pirms kādu laiku es runāju par Sony objektīvu trijotni, kurā bija 40 mm f2.5 vai kaut kas tāds. Tātad Sony ir šobrīd uztaisījis 40 mm objektīvu, un es jau toreiz izteicos, ka man viņš ļoti, ļoti patika, jo tas objektīvs ļoti atbilst tam, kā es redzu. Šeit jāpiebilst, ka cilvēka redze ir katram unikāla, tātad katrs cilvēks redz mazliet savādāk, mazliet platāk, mazliet šaurāk, bet tās ir īpatnības, tur plus mīnus grāds vai divi, ja nemaldos. Tātad kādam cilvēkam varbūt ir izteiktāk, ka šī centrālā redze, šī fokusēšanās, un kādam izteiktāk, ka ir periferā redze spēcīgāka, tāpēc varbūt kādam patiks 28 mm, kādam 35, kādam 50 un kādam varbūt 200. Tas ir atkarīgs no cilvēka redzes īpatnībām. Tas līdz galam nav izpētīts, tur var rakstīt vēl doktora disertācijas, ja kāds vēlas uz priekšu. Bet vispār šis stāstiņš sākās ar ko? Ka man uz galda, tātad somā, no manās rokās, nonāca Sony FE1.8 35 mm objektīvs. Tātad 35 mm 1.8. Pavisam vienkārši, parasts, nekā tur īsti nav, izskatās maziņš un tā tālāk, bet tas ir normāls 600 eiro objektīvs, uz full frame. Un tātad, ja mēs ņemam full frame objektīvu, liekam pie Sony, slēdzam iekšā un ejam fotografēt, tad faktiski tā sajūta ir ļoti ok. Tātad 35-40 mm atšķirība ir ļoti, ļoti minimāla un tā tālāk. Un šis objektīvs, kāpēc vispār par to sāku runāt? Tāpēc, ja jūs gribat tādu vienkāršu, jauku, apkārt staigājumu objektīvu, tad uz full frame ņemiet 30 mm. Un 35, nevis 50. 50 ir šaurāks leņķis. Tas ir specifiskākām vajadzībām, varbūt tur portretiņam vēl kaut kam. Ja jūs gribat saucamo ielas fotografijas objektīvu 35 mm full frame, absolūti ideāli. Ja jūs gribat uz APS-C tādu pašu, tad jūs varat izdomāt un atrast, ka tas ir apmēram 28 mm uz APS-C. Tātad crop faktors 1,5, 28 plus 9, tas būtu 30 kaut kur plus mīnus kaut kas. Fuji pasaulē 27 mm, pārējiem ir pieejams 28 mm, arī Sony klāstā, ja nemaldos, bija 28 f2 vai kaut kas tāds. Ne pats jaunākais objektīvs, bet ļoti, ļoti jauks, ja jūs liekat viņu uz APS-C. Vai pat, ja jūs viņu liekat uz full frame. Nu, lūk, var sakot, manās rokās nonāca 35 mm 1.8 objektīvs. Es viņu it kā biju mēģinājis, bet es viņu it kā biju palaidis garām, un nekas man īsti viņā neiepatikās, bet tas ir 35 1.8. Tātad salīdzinoši laba gaismas spēja, salīdzinoši tuva fokusēšanās distance 22 cm, tātad varam kaut kādus makro taisīt. Konstanta diafragma, protams, tas ir fiksētais objektīvs, 1,8, un visādi citādi optiski ļoti, ļoti zolīts objektīvs un ļoti nenovērtēts objektīvs, jo viņam ir praktiski nav viņetes, viņam ir labs asums visā diapazonā diafragmas, viņam nav aberācijas, tātad pretgaismā jūs varat ar viņu fotografēt, darboties,
Un tā bilde, tā krāsa ir tīra, gan tur, kur ir asumas, gan fona izplūdumā, un tā tālāk. Tātad ļoti jauks foršu objektīvs, nemaksā miljonu un nesver kilogramu. Un attiecīgi komplektā, tas ir A7 trešais, kaut kur man bija vēl viens mazāks bodijs Sony full frame, kā viņš arī izskatās visai jauki. Un galu galā, ja jums ir divas kameras, piemēram full frames un APS-C Sony variantā, tad jūs viņu varat likt gan uz APS-C, gan uz pilnā kadra. Un vienā gadījumā tas jums būs tās portreta objektīvs uz APS-C, uz full frame, tas jums būs normāls street foto objektīvs. Bet tas street foto šajā gadījumā ir diezgan tāda muļķīgs nosaukums, ja, jo mēs jau varam tur ikdienā visu kaut ko fotografēt, nevis ielu. Attiecīgi, kāpēc man šis objektīvs patīk? Tāpēc, ka tas redzes leņķis, viņam ir ļoti tuvu tam, ko es redzu ar aci, it kā mazliet platāks, bet tas man dod iespēju varbūt mazliet tuvāk pieiet, varbūt mazliet pēc tam nokrupot, respektīvi paliek rezerve. Un tas, kas man nepatika ar piesniegu, tas, ka viņš vienmēr ir ļoti šaurs, ļoti konkrēts, jums ir jādomā, kur jūs atrodaties. Ar 35-nieku jūs varat staigāt brīvāk, jūs varat staigāt mazliet elastīgāk, un fotogrāfiski tāpat būs tas izplūdušais foniņš, un tāpat būs vēl viss kaut kas, ko jūs parasti no šādiem objektīviem dabojat. 1,2 diafragma versija maksās normālus 1,5-2. 1,4 versija arī būs dārga, bet 1,8 versija, tad 35-1,8, Canonam ir ļoti leģendārs 35F2 objektīvs, kas ir, ok, tas ir Canons, bet viņš ir kvalitatīvs objektīvs. Es viņu pat nesan mēģināju ar adapteri uz Sony uzlikt, un viss bija pārsteidzoši labi un forši. Tātad Canon 35F2 OSM objektīvs, Sony 35-1,8 un Nikonam. A kur Nikons pazudis vispār? Jā, noskaidro. Varbūt bankrotējis. Tālāk, tātad vēl viena lieta, ko es iesaku izmēģināt dzīvē, un ja jums gribas tādu, kā es saucu, slinko fotografēšanu, ko jūs vienkārši staigājat kaut kur meklēt, to nofočēšu, to šito, paņemiet 35mm objektīvu uz full frame. Ja jums ir APS-C kamera, paņemiet 27-28mm objektīvu, varbūt pat 20 pēc idejas, kas ir apmēram tie paši 60 grādi, kas mums ir 35-niekam, 30-niekam, ja? Tad plus mīnus kaut kur no 20 līdz 28mm uz crop kameras, un atkal, protams, ir jāpameklē. Un es teiktu, ka ražotāji kaut kā pārāk maz pareklamē šo specifiku, jo tā ir diezgan specifiska lieta, tātad atrast, kāda konkrētajam lietotājam ir redzes īpatnība, kā viņš redz fokusā, kā viņš redz perifēro redzi. Un būtībā mēs varam izrēķināt, kurš objektīvs jums būtu ērtākais, labākais tādai vienkāršai ikdienas slinkai fotografēšanai. Bet, protams, ka ražotāji to nedara, viņi mēģina tur vienkārši ņemēt piesnieku un tur viss būs baigi forši un tā tālāk. Neņemiet piesnieku, respektīvi tas, ko es saku, ja? 50mm 1.8 Canon objektīvs maksā zem 100 eiro. Nepērciet viņu. Ja jums ir full frames un jūs gribat portrets bildēt, ok, bet tad jūs ņemsiet 1.4 versiju. Attiecīgi, šis ir labs, lēts objektīvs, un es pateikšu tūlīt, kāpēc viņš ir tik labs un tik lēts, jo 50mm 1.8 šī plasmasas versija, šis ir otrais vai trešais reinkarnācija šim objektīvam, pirmā versija, plasmasīgā, tika radīta priekš filmu kamerām. Tātad Canons izlaida veselu rindu, plasmasīgas filmiņu kameras ar maināmu optiku, kuras izmantoja EF bajoneti, un tieši priekš šīm kamerām tika radīts šis 50mm 1.8 objektīvs, plasmasas, lai viņu varētu likt uz tām plasmasas kamerām un ar filmu fočēt. Un tad tas ir diezgan forši, bet tā kā Canons kaut kur ir uzķēris to mītu tautā un iesaka visiem mazo spoguļkameru pircējiem uzlikt tur 50mm 1.8 un visu bildēt pēc kārtas, tas ir briesmīgi, tas ir slikti, tas sabojā pieredzi. Ja jums ir APS-C kamera, neko šaurāk pa 35mm nepērciet, vismaz iesākumā. Un ja jūs gribat kādam uzdāvināt kameru, uzdāviniet viņam, pieņemsim, APS-C kameru, Sony, Nikon, Canon un 35-1.8 objektīvu. Cilvēks būs pateicīgs, priecīgs, bildes būs foršas, viss sanāks un tā tālāk. Ja jums ir full frames, jā, tad jūs varat ņemt to piesnieku, bet es teiktu arī uz full frame foršāk ir mazliet platāk, tātad 35mm. Kaut kas tāds. Ok, aizmuldējos, bet sara sapratā to ideju,
Kāpēc tas tā ir? Jūs varat iegūglēt par šīm lietām, par redzes, par cilvēka acis, redzes leņķi un par īpatnībām un tā tālāk. Šobrīd visai daudz pētījumu, ko tur, kas tur viss kā ir izpētīts. Bet tā tas ir. Jā, šis ir Canons 1009, jo projām strādā, viņš manā īpašumā, tad es būtībā esmu kanonists. Visu gaišu.